šovakar gaidāmā koncerta grupa Zigzag atskaņo jaunā albuma tituldziesmu Ēzelītes Ijā. Vienai no senākajām Latvijas alternatīvās mūzikas grupām pēc vairāk nekā 30 gadiem ir nostabilizējies pamatsastāvu trio – Juris Lasinskis, Uldis Timoško un Jānis Māriņš. Mūziķi apgalvo, ka sastāvu var mainīties, taču galvenais ir palicis – Zigzag nav kļuvis par komercprojektu. Māriņš ir ļoti labs celtnieks. Es visu kaut kur. Mums ir pa mākslu un galerijām un ņemās, viņš ir neaizvietojams viss. Tas ir mūsu hobijs. Mēs vienā brīdī varam šis saņemšu to bodīt aizslēgt, bet nu ko? Grupai šis ir piektais studijas albums. Nosaukums Ēzelītes Ijā ir nācis pateicoties šai solista Jura Lasinska bērnības rotaļlietai. Pavisam albumā iekļauts 11 dziesmas, no kurām dažas klausītājiem jau pazīstamas, bet svaigā aranžējumā. Lai nebūtu nerastos kaut kādas jautājumi vai kaut ko, mēs uzreiz varam pateikt, ka te ir kaut kādas sešas dziesmas, laikam seši sanāk, ja? Kas ir tā kā pilnīgi jaunas. Ja? Un ir arī kaut kādas četras, kas ir senāks un senāks un vēl ļoti senas dziesmas. Mēs vienkārši viņus aranžējām. Viņus sanāca. Nē, bet viņus jau nebija albumā nevienā. Viņi kaujās parasti. Tur nebija nevienā albumā tās dziesmas iekšā. Nu. Viņas bija kaut kādās izlasvēs. Es gribu pateikt par to, ka tās dziesmas bija pelnījušas būt kaut kādā albumā iekšā. Tas ir pas sejam, bet tikai tāpēc, ka viņas labi sāk skanēt. Un mums vēl ir ļoti daudz dziesmas, kas ir pelnījušas būt albumā. Tad teiks atkal, ka mēs tikai, jā, parok, paost sajūtas ir tos pakotnēri. Mums ir daudz ko rakti. Zigzag ir plānoti divi koncerti festivālā Laba Daba un, protams, šovakar prezentējot jauno albumu klubā Naba Club. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.